Es šobrīd atrodos Alojā un stāvu pie Alojas stacijas picērijas. Vēlos picu, bet šodien, diemžēl, picerija slēgta, tāpēc nolēmu pastāstīt par pašu dzelzceļa staciju. Stacijas ēka, jā, joprojām ir tur, tajā vietā, kur to uzbūvēja 1956. gadā. Kaut gan, protams, vilcienu satiksme līdz Alojai tika atklāta 20 gadus pirms tam, 1936. gadā. Un toreiz nebija stacijas ēka, bija pagaidu vagoniņš šeit. Stacijas ēku, un tādā arī tādā pagaidu izpildījumā paguva uzbūvēt līdz Otrajam pasaules karam, bet 1944. gadā Vācijas armijai atkāpjoties faktiski viss Rīgas Rojens dzelzceļš un arī tās stacijas ēkas, kas te bija, faktiski tika iznīcinātas, izņemot pāris. Alojai ārnekas pāri nepalika un pēc kara arī nepalika pāri dzelzceļš, līdz ar to kādu laiku vilcienu kustību šeit nebija. 1958. gadā tika atjaunota regulāra vilcienu kustība starp Rīgu un Aloju. Līdz Rojenai vēl bija jāgaida 10 gadi, bet kopš tā brīža uz Aloju varēja atbraukt un arī daudzi brauca. Aloja attīstījās toreiz kā pilsētas iemats. 1992. gadā Aloja ieguva pilsētas tiesības. Diemžēl drīz vien pazaudēja dzelzceļu. Tas bija, protams, daļēji likumsakarīgi, jo pārvadājumi pa šo dzelzceļu, kamēr šis dzelzceļš bija savienots no Rojenas tālāk caur Moizakīli ar Igaunijas dzelzceļa tīklu, tie pastāvēja. Pēc robežas noteikšanas atjaunošanas ar Igauniju starptautiskie vilcieni šeit vairs nekursēja, vietējā satiksme bija diezgan niecīga. Un punktu visam pielika 1997. gada februāra nobrukums, uzbēruma nobrukums pie Katvariem, kā rezultātā vilcienu pārstāja kursēt, tika dota cerība, ka tā tiks atjaunota, bet arī drīz vien līdz Limbažiem vilcienu kustība tiks slēgta, un tagad šīs dzelzceļa līnijas galpunkts ir Skulta. Bet ir patiesas prieks, ka Aloja turpina attīstīties, vismaz tādā ziņā, ka dzelzceļa stacija tiek izmantot varbūt ne pašiem tiem sākotnējiem mērķiem, tomēr publiskiem mērķiem. Tad apakšā pirmajā stāvā ir ierīkota picerija, otrajā stāvā, kā jau tas bija sākotnēji paredzēts, tur ir dzīvokļi, un šobrīd tiek uzsākts arī stacijas remonts, tā kā liela cerība, ka Alojas dzelzceļa stacija vēl ilgi priecēs, vismaz gardumu mīļotājus.